Re, viss ēters ir te! Lēni sniegs un skatiens tiecas uz augšu, arvien augstāk līdz pazūd robeža. Mākslinieces Elgas Grīnvaldes personāla izstādē Vertikālis, kultūras centra Grata Jējē Mākslas galerijā Muzeum LV, uzplēksnīja gaisma, zelts un krāsu saspēle. Augšu tiecas Vertikālis un doma bezgalība. Sākotnējais uzdevums bija zelts, jo tas ir iespējas no zelta mantijām. Es redzēju muzejā pilnīgi jau tādu izbalējuši un pilnīgi nomelnojuši. Ja? Un tad es domāju, kā to parādīt gleznā. Ja? Mēs esam starposms savā vertikālē. Vienkārši vertikāli ir bezgalīga. Un tu esi kaut kur kaut kādā, cik tu vari to augstumu dabūt, redzēt. Tas tāpat kā kalnā iet. Mēs paši meklējam savu vertikālu un savas virsotnes. Vertikāli ir arī iedziļināšanās un jaunas atklāsmes, uzskata mākslinieca. Kopējo meditatīvo noskaņu papildina to Mauniņa speciāli izstādē sarakstītā mūzika. Tās ir interpretācijas ar manu tādu vīziju, redzējumu, kā es varu to visu salikt kopā, parādīt mūsdienu, tādu sakrālo pieskāri. Katram ir savs vertikāls, jā. Mūsu latviešu dabā koki pie jūras, jā, mežu vertikāls, katedrāli, Pētera baznīca, Doma baznīca, lielās augceltnes, tālāk. Es jau domāju arī par latviešu rakstiem, tās jau arī ir vertikāls sieviešu bruņšos, jā. Tad tas viss ir, bet šajā gadījumā ir sakrālais tvēriens, kad ir iedziļumā tas zelta pieskāriens, zelta griezums. Galerijas Muzeum LV otrajā stāvā šodien sākas krāsu sniegputenis. Ziemassvētku izstāde 100 autori, 100 darbi, kurā dažādu godalaiku sajūtas, fantāzijas pasauli un ikdienišķo lietu skaistums mākslā. Aneta Lesīte, Alvis Balodis, Latvijas televīzija.